Un total es todo, es todo. Todo así. Es gāja viss agents, kā un cilvēks novēl visu. Ko tu vēlies novēlēt Paulai? Nē, nē. Ko tu vēlies novēlēt Paulai? Paul, ko tu vēlies pats savu novēlēt? Laimi. Ei, ko tu vēlies novēlēt Paulai? Vairāk laimes, var vairāk uzdevumus no tevi, Zedgir. A, kur f*** skolka? Labāk s***. Jo! Ko tu vēlies novēlēt Paulai? Skaistu dzīvi. Ko tu vēlies novēlēt Paulai? Jā! Marko Tomiņš! Ko tu vēlies novēlēt Paulai? Izturību. Raini. Izturēt. Mīlestību. Ne, mīlestību gan ne. Aizies! Daudz laimes, daudz prieka, mīlestības no tevis, un lai viņi vienmēr jūtas laimīgi, priecīgi, protams, un lai viņi mūžam ir tādi, kādi viņi tagad ir paskaties, viņi visi mīļ. Paula, samīno visu, samīno visu, ko vajag šajā brīdī. Es vēlos novēlēt Paulai laimi, mīlestību, sekmīgu atzīmi seminārā. Es jau teicu laimi, laimi, laimi. Ok. Es pārdzēros. No vienas alpas. Es vēl viņiem paštelt atvairīt. Gribu, lai viņa nokārto semināru. Un? Un? Laimīgi nāko dimensija! Mēs Paulainām vēlam. Lieliski! Ej prom, ej prom, ej prom! Žirafas dzīve ar garu, garu degunu. Fai garu, garu... Kaklu. Kā dzīvi. Garu dzīvi. Garu, garu dzīvi. Jā, tieši tam. Nē, tas ir tikai. Un mēs tevi mīlam, Paulai. Nekad neesmu splitterātas. Vai tad tas ir iespējams? Tieši tam. Nesamīlēt.